Microsoft Office PowerPoint, lietotnes atvēršana un darba vide. Lietotni var atvērt dažādi. Caur Start izvēlamies programmas Microsoft Office un PowerPoint. Ja PowerPoint jau ir iepriekš lietots, tad izvēlamies Start un no lietotajām lietotnēm izvēlamies Microsoft PowerPoint. Ja PowerPoint ikona atrodas uz darba virsmas, tad to atver ar dubultklišķi. PowerPoint darba vide. Ātrās piekļuves rīkjos. Noklusējumā ātrās piekļuves rīkjoslā ir saglabāšanas rīks, iepriekš darbības atsaukšanas rīks, bet katrs var veidot savu ātrās piekļuves rīkjoslu, tajā norādot sev biežāk lietotās un nepieciešamās ikonas. Aktīvā cilne ir redzama atkarībā no tā, kuru cilni lieto. Katrai cilnei ir sava lapuse, kurā ir redzami visi šīs cilnes piedāvātie instrumenti. Virsrakstu josla ar prezentācijas un lietotnes nosaukumu. Nosaukums rodas prezentāciju saglabājot, un PowerPoint norāda uz to, ka prezentācija sagatavota PowerPoint programmā. Lietotnes loga vadāmības pogas, krustiņš nozīmē izslēgt, mīnusiņš minimizēt, un prezentācijas logu veidot lielāku vai mazāku. Kā arī ir redzamas lapas apakšpusē, kurā slaidā notiek darbība, prezentācijas skatu pogas un tālumaiņas rīks. PowerPoint sastāv no slaidiem. Katrs šis viens dokuments ir viens slaids. Slaidā ir arī iespēja pievienot piezīmi logu, kurā var ierakstīt kādu informāciju. Tad, kad notiks prezentācijas demonstrēšana, piezīmēs ierakstītais nebūs redzams pārējiem, bet būs redzams prezentētājam. Katram slaidam ir arī vieturis, vieta, kur tiek rakstīta vai informācija vai ievietot attēls grafiks. Ja izvēlamies jauns slaids, tad jaunu slaidu var izvēlēties pēc tā izskata un tas, kāds mums ir nepieciešams. Šis titulslaids, slaids ar virsraksta iespējām un informācijas ievietošanu, slaids, kurā piedāvā divas kolonnas, un tukšs slaids, kurā var ievietot tabulas, attēlus, iekupētus tekstus. Bet, ja mēs esam jau izvēlējušies slaidu, un to izveidojuši, bet vēlamies nomainīt slaidam izskatu, spiežam layout un mums piedāvā nomainīt slaida izskatu. Piemēram, šādi. Jaunu slaidu var pievienot ne tikai ar new slide pogu, bet arī uzklišinot uz slaida ar labo taustiņu, izvēlamies New Slide, vai arī iezīmējam slaidu un nospiežam Enter, un mums izveido jaunu tādu paša izskata slaidu. Bet ja mēs vēlamies šo slaidu atkārtoti, tad izvēlamies slaida dublikāts. Rakstzīmju noformēšana. Rakstzīmju noformēšana PowerPointā ir ļoti līdzīga. Noformētu rakstzīmes teksts ir jāiezīmē. Rakstzīmju izvēles, kur nomainīt rakstzīmju veidu. Nomainam rakstzīmes izmēru. Rakstzīmes boldēšana. Slīpraksts,
rakstzīmju pasvītrošana, rakstzīmju ietonēšana, nosvītrošana, rakstzīme palielināšana un samazināšana. Izvēloties sentence case, teikuma pirmā burts būs lielais, visi pārējie mazie. Ja mēs izvēlamies lowercase, tekstā visi burti būs mazi. Uppercase, visi burti lieli. Šajā gadījumā katrs vārds sākas ar lielo burtu un visi pārējie burti ir mazie. Bet šajā gadījumā visi mazie burti tiek aizstāti ar lielajiem burtiem un visi lielie burti ar mazajiem burtiem. Rindkopu formatēšana arī ir ļoti līdzīga, kāda tā bija Wordā. Tātad, rindkopas novietošana gar kreiso malu, centrā, gar labo malu un izlīdzināšana. Kā redzams, man šeit ir punktiņš, jo viņš ir norādīts, ka katra jauna rindkopa sākas ar punktiņu. Šajā gadījumā var arī norādīt, ka tas būs cipars. Arī rindkopu formatēšana ir tāda pati, kā bija Wordā. Teksta novietošana slaidā augšpusē, pa vidu un slaida apakšā. Teksta novietojums slaidā ir iespēja tekstu rotēt. Paldies par uzmanību!